Sveiki, skatītāji! Šodien mana auditorija ir Latvijas Nacionālā bibliotekā. Un mans viesis ir Ilmārs Zirksts. Jā, prieks, sveiks, prieks satikt tev pēc ilgāka laika atkal. Ilmāru Zirgzdu man ir tas gods pazīt jau vairākus gadu desmitus. Vēl no tiem laikiem, kad mēs štokelējām pa Nekāres upi Tībingenē. Retkurš skatītājs varētu pateikt, ko nozīmē štokelēt. Tas ir braukt ar štokerkanu, ar garu laivu, kuru vada ar milzīgu garu koku, kam gals ir apkalts ar dzelzi, un tu bidies ar to laivu pa upes gultnes priekš. Un apliecinājums tām man no seniem laikiem ir saglabājusies vienu fotogrāfiju, kuru, Ilmār, tu neesi redzējis. Skatītāji, jūs tagad redzat vienīgo fotogrāfiju, Ilmār, piedod, tev tur ir nogriezta galva. Bet es varu apliecināt, ka šajā fotogrāfijā tas ir Ilmār. Es varu arī apliecināt, ka man galva bija tajā mirklī, kā mēs to darījām. Bet šodien mēs esam satikušies, Ilmār, ne lai runātu par seniem labiem laikiem Tībingenas universitātei. Mēs esam satikušies tāpēc, ka manā kanālā nesen bija jubileja, 50. Video. Un zinot vārdu jubileja, es esmu uzaicinājis Ilmāru, lai viņš paskaidrotu, palīdzētu man noskaidrot, vai tiešām ikdienā ir pamats lietot vārdu jubileja. Jā, mēģināsim to noskaidrot, un es pastāstīšu, ko es par to zinu un kā es par to skatos. Un kā es noprotu, tas jautājums ir attiecās arī uz ebreju vēstures, bībeles kontekstu un seniem laikiem, vai ne? Daudz senākiem laikiem, nekā mēs esam pazīstami. Tieši tā. Man jāsaka liels paldies Jānim par uzaicinājumu piedalīties viņa programmā un mēģinot kaut kā savilkt kopā. Es pats pēc savu raksturu esmu cilvēks, kam patīk attēli un skaņas un taustāmas lietas, un es domāju, ko es varētu, lai ilustrētu savu stāstījumu, turēt rokā. Un turēt rokā es varētu divas lietas, mālu plāksnīti un tauri vai trompeti. Un varētu uzdot man jautājumu, kāpēc gan esmu izvēlējies šādus priekšmetus, kuru man nav, jo mēs esam Nacionālajā bibliotekā skaistā vietā. Un trompeti es turētu rokā tāpēc, lai pastāstītu par to, kas tad īsti ir jubileja, pie kā mēs noteikti nonāksim. Bet māla plāksnīte es turētu rokā tāpēc, ka ir vajadzīgs ne tikai skaists priekšmets, bet arī kāds atskaites punkts, ar ko tad varētu sākt. Un atskaites punkts man, domājot par senajiem tuvajiem austrumiem, par noteikti ir Gilgamešu eposu, ko es pats esmu latviskojis, nezinu, vai tas ir nopērkams vai pat laban, un kas tika rakstīts uz mālu plāksnītēm, un ir viens no senākajiem rakstiskajiem pieminekļiem, kas mums ir vispār pieejams, lai saprastu sevi kā cilvēkus un tuvos austrumus. Un neapšaubām ir vesela gūzma ar problēmām, bet pati svarīgākā problēma, par ko mans skolotais, piemēram, un liela autoritāte Uldis Bērziņš kādreiz stāstīja, kā mēs varam saprast seno cilvēku un to, ko viņam nozīmēja dažādas lietas. Ka, ja mums ir rakstu piemineklis, piemēram, eposs vai bībeles teksts vai sena literatūra, tad mēs varam to izlasīt un būdam apveltīt ar zināmām prāta spējām, tamlīdzīgi arī izprast. Un, piemēram, ja mēs lasām tādu tekstu kā Gilgamešu eposu, tad problēma ir tāda, ka mēs daudz ko varam izlasīt. Ko galvenais varonis dara, kur viņš iet, kā ceļo, kā baidās, kāda ir viņa emocionālā pasauli. Un var nosaukt dažādas lietas, piemēram, ko mēs varam noprast par pašu Gilgamešu vai kāda ir viņa attieksme pret draudzību un tamlīdzīgi, bet ir divas tādas milzīgas jomas, kam mēs varam pietuvoties ar milzīgām grūtībām. Pirmā no tām jomām ir diezgan viegli katram iedomājam, proti, tā ir senā cilvēka emocionālā un jūta pasauli. Mēs varam labi zināt, ka, piemēram, viņam bija draugs, ar kur viņš cīņbiedrs, ar kur viņš devās uz milzīgo
mežu, cīnīties ar briesmoni, bet kādas bija šīs draudzības izjūtas, piemēram, ko nozīmē tajā laikā pievilt, ko nozīmē uzticēties, ko nozīmē iestāties par kādu, ko nozīmē uzturēt draudzību, gal galā, ko nozīmē, piemēram, tādas emocionālas jūtas lietas, kā mīlestība, kā bailes par nāvi, vēlmes pēc ilgas dzīvības, veselības. Šie jautājumi ir ļoti grūti noprotami, un te mēs paliekam kā cilvēki diezgan lieli nezinīšu arī, ja mums ir tas teksts pieņemams. Mēs zinām, piemēram, bija tāds un tāds, cilvēks tāds un tāds varonis, bet ko viņš īsti izjūta, piemēram, kā viņš izjūta par tādu lietu, kā savus bērnus, savus vecākus, ka emocionālā pasaule bieži vien mums ir nezināma. Un otra lieta, par ko daudz būs pārsteigta, ir tas, ka mēs īstenībā bieži vien nezinām, kādas ir senā cilvēka attiecības ar mantu. Piemēram, man ir dažāda veida mantas pat labāk. Nedaudz, tur kreklis man ir, un pulkstens ir, un droši vien telefons ir, es esmu to noslēpis mikrofons, dažādas mantas, un bieži vien arī es neizjūtu sevī vajadzību šobrīd. Šīs kaut kādā veidā šobrīd izjūtu, jo Jānis man uzaicināja savā raidījumā, bet ikdienā mēs neizjūtam vajadzību formulēt, piemēram, kādas ir, kā es izjūtu to, kas man pieder. Vai vēl jau vairāk, kā es izjūtu dažādus amatus, vai, piemēram, kā es skatos uz to, kā top maize, vai top metāla priekšmeti, vai koka. Būtībā tā ir pasaule, kas man ir apkārt, bet par ko es tik ļoti nereflektēju ikdienā. Un senajā pasaulē, protams, ka seno cilvēku, arī Gilgamešu un viņa laika biedrus, arī Bībeles cilvēkus ietvēra, mantiskā pasaule, dažādi priekšmeti. Viens no garlaicīgākiem darbiem manos studiju gados, kur mēs studējām Tībingenē, tad, kad es sāku lasīt, piemēram, dažādus Ēģiptes tekstus vai arī senos akādiešu tekstus, un kā students man bija milzīgas cerības, un mēs tagad tūlīt izlasīsim visādas ārkārtīgi interesantas lietas un noslēpumus par seno pasauli, bet šie teksti bija ļoti garlaicīgi, piemēram, tādam un tādam cilvēkam piederēja tāda un tāda manta. Tas un tas bija aizdevis otram tik un tik naudu, lai tas iegādātos govi vai lopus un tam līdzīgi. Un tas bija savu veidu parādzīmes vai tādas lietas, un viss viņas bija vienādas, kas kā studentam vienlaikus valdīja garlaicību un vienlaikus arī bija viegli, tāpēc, ka šie teksti bija ārkārtīgi standartizēti. Vai standartizēti bija arī attieksme pret mantu, jau ir akadēmisks, zinātnisks, sarežģīts jautājums. Vai, piemēram, kā cilvēks izjūt ēku? Ja mēs pārliekt jau no Gilgamešu laikiem uz Bībeles periodu, tad varētu redzēt, ka attieksme, piemēram, pret ēkām nebūtu nav, kā mūsdienās vērtē. Es pieļauju, ka šim kanālam ir ļoti daudz skatītāji, kas ir saistīti tieši ar nekustamo īpašumu. Un es neesmu nekustamā īpašuma, pasakties, nekāds speciālists. Bet es varu tīri kā cilvēks iedomāties, ka, ja tu pērci dzīvokli vai māju, tu skaties, lai tur būtu normāls jumts un loga un grīda, lai nebūtu apakšā nekas nebūtu sapūs vai sabojāts, ja tā ir veca, lai būtu pareizi pēc mūsu izpratnes un standartiem uzbūvēts un uzcelts. Un visi šī mūsu izpratne savā ziņā ir racionāli, tam ir pamats, un iracionālais varbūt varētu būt saistīts ar to, kur man gribas dzīvot, ko es redzēšu pa logu, vai šī māja ir veca, vai tai piemīt, kā saka, īpaši gaisotni. Daži cilvēki, piemēram, man patīk dzīvot vecās mājās, es iedomājos, kas manā mājā jau staigāja pirms 100 gadiem, un tam līdzīgi šie izpratnes aspekti ļoti saprotam mums kā cilvēkiem. Bet tad, ja mēs, piemēram, palasām Bībeles stāstos, kā cilvēks skatās, ja māja ir no bojājuma, tas, ko mūsdienās sauc par, man šķiet, brauns vai dažādu veidu pelējums, kas ir iemeties mūrī, ko mēs ar to darītu? Nu, droši vien kaut kādas sanācijas lietas, mitruma izolācija un tamlīdzīgi, bet senajā pasaulē tā bija vesela problēma, tas bija nezināmais. Cilvēks baidījās no tā, uztvēra to, ka ēka ir saslimusi. Un būtībā tīri teorētiski valdīja izpratni, ka šādu māju, kas ir saslimusi, viņu vajadzētu
vislabākais nojaukt, iznīcināt līdz pamatiem. Acīm redzot, tam bija savs pamats attiecībā uz tā laika tehnoloģijām un uz dažādu veidu stiprinājumu. Un bija labi pieredze, droši vien liecināja, ka māja, kurai tas ir sācies, nekas labs tur nav gaidāms. Bet ja māja ir liela, tad jau, protams, ka nāk dažādi veidi ārstniecības terapijas. Tad varbūt, ka nojaukt tikai to sienu, varbūt tikai to mūru fragmentu. Un senais cilvēks sāk pamazām adaptēt savu izpratni, kā risināt šo mājas saslimšanu. Bet no tā, ko es stāstu, joprojām redzam vienu lietu, ka pret māju attiecas būtībā kā pret cilvēku. Te var noprast, ka attiecības pret īpašumu nav tikai tīri mantiskas, bet tajā ir emocionāla lieta vai faktiski tāda, es negribētu lietot, bet lietošu tādu nodeldētu vārdu, ka attiecības ir attiecības ar īpašumu. Teiksim, es esmu cilvēks un man ir attiecība pret noteiktu mantu. Un šīs attiecības dabīgi piedzīvo kaut kādu gradāciju. Bieži vien par ko kultūrā, par ko mēs runājam, kur arī visa jubilejas lieta sākās, pie kā mēs pavisam drīz nonāksim. Šie cilvēki pēc dabas bija pusnomadi, pusklejotāji, kuri sezonā pārvietojās ziemā attiecīgi uz ciltākām vietām un vasarā uz vēsākām, ganīja lopus. Un, protams, ka cilvēkam, kas ir klejotājs, mantēja cita vērtība. Vērtība ir tādai mantai, kas ir mobīla un pārvietojama. Un, to var labi redzēt tā laika mantu sarakstos, kur ir sastādīti, piemēram, šie mantu saraksti jau ir pēc vērtības, kur piedalās ir ievietoti sarakstā dažādu veidu priekšmetu, no kuriem celt teltis, dažādu veidu lopi un tam līdzīgi. Un šajos mantu sarakstos ietilpst bieži vien arī sievietes un bērni. Mūsdienās varētu teikt, kā tā, cilvēks galīgi ir jau, sirds nav krūtīs, viņš ir pie mantām pierakstījis sievietes un bērnus. Protams, ka mūsdienās tā neviens nedarīt, vai ja darīt, tas būtu bezsirdīgi un necilvēcīgi, bet tas liecina par to, ka šis kategorizācijas mēģinājums arī par laimi šī kategorizācija ir veikta, mums ir, noprotams, vismaz kaut kāda tā laika vērtēšanas kritērija. Bet ideāla pasaule jau, ja ir pastāvējis, tad tā ātri vien beidzas. Un daļai ar šiem mantu sarakstiem saistās tāda lieta, kas mūsdienās nepastāv proti. Parādās tas, ka ir ne tikai telts vai mājokļu piederumi vai ikdienā lietojamas lietas, lopi, sievietes un bērni, bet pie šīm mantām parādās arī cilvēki, kuriem ir verga status. Un verga status apraksta senie teksti, jāsaka tā, no vienas puses bezkaislīgi, no otras nelabprāt. Nelabprāt visticamākais nevis tāpēc, ka nosodīt verdzību, sākotnēji, bet tāpēc, ka vergs nav pelnījis, lai par viņu rakstītu. Un te, protams, rodās jautājums, kādā veidā vispār var tikt pie verga. Varbūt tas skan jautājumu, ko es pats sev uzdodu un mēģinu atbildēt. No vienas puses ir bērnišķīgi, no otras puses arī akadēmiski sarežģīti. Kā es varu tikt pie verga, ja es būtu tiešām tāds kā bērns, nu sagūstīt kādu? Padarīt šo cilvēku par vergu, iekarot viņu, izraut un pakļaut un likt viņam strādāt pie mazgāt raukas man vai kaut ko tādu. Es kariķēju pats sevi, lai mēģinātu pateikt tādu vienkāršu, bet sarežģītu lietu, ka visā seno kultūru periodā, tīpaši tajā, kas attiecas uz Bībeles laiku, pierādās tas, cik ļoti cilvēkam ir grūti racionalizēt ļaunumu. Piemēram, padarīt ļaunu darbību, karu, par to, no kā var gūt labumu. Ja mēs īsu pāris teikumās atskatītos Bībeles vēsturē, tad, piemēram, ko varētu salīdzināt, kā mūsdienu Izraels teritorijas dažādu veidu gadu okupācijas, tad Asīrijas lielvalsts, kas iznīcināja Izraels ziemeļu ciltis, nezināja, ko ar šo laupījumu darīt.
vīriešus apslepkavoja, lopus, sievietes un bērnus nolaupīja. No tā laika, piemēram, ebreju vēsturē ir liela traģēdija, ka zūda 10 Izraela ciltis, bet faktiski iekarotāji no šī kara neprot iegūt nekādu labumu. Nākošais posms jau ir Babilonijas laiks, kad Jūdas cilts pārsvarā un visas dienvidu cilts tiek aizvests gūstā, sākas tā saucamais Babilonijas laiks. Babilonijas gūsts, kas ir plaši atspoguļots gan bībeles tekstos, gan pat popkultūrā. Un Babilonijas gūsts ir tā vieta, kur senās semītu ciltis un ir tīpaši Jūdas cilts sāk dzīvot gūst apstākļos. Un dzīvojot gūst apstākļos, rodas citas materiālās attiecības, skaidrs, ka viņi paši jau ir daļai vergu statusā. Parādās arī šādi, piemēram, šī te lieta, kas ir vergs, pats verga jēdziens, un kļūst skaidrs, kādā veidā par vergu var kļūt. Ne tikai militāru iekarojumu gaitā, bet arī, piemēram, aizņemoties naudu, iekļūstot parādos, ir dažādi, par dažādiem noziegumiem, ir dažādi veidi, kā tu vari kļūt par vergu. Un acīm redzot, domājot tīri tādās ētiskās vai socioloģiskās kategorijās, ja mēs rēķinātu tos tikai merkantīli, tad acīm redzot, fakts, ka cilvēks kļūst par vergu, notiek pārāk bieži. No otras puses pamazām dzīves doma, ka nemaz nav labi būt vergam un būdam tieši Babilonijas gūsts, kā liecina pētniecība un daudz tādu, teiksim, Normans Gotvalds un daudz citi tā laika sociologi uzskata, ka tieši pašu ebreju verdzība pamazām ļauj veidot domu, ka tieši tas, ka tu pats esi nonācis verga situācijā, ļauj tev izprast to, ka verdzība nav laba lieta. Un ir tīpaši verdzība, kas nav radusies milzīgi globālu vai kara iemesli dēļ, bet ir radusies naudas aizņemšanās vai sacīsim, sadzīvisku vai tādu materiālu lietu dēļ. Un tiek meklēt dažādu meklēju risinājumu, kā verdzību novērst. Plus vēl tam ir tāds aspekts, ka tas skatījums, senā cilvēka skatījums ir savādāks. Viņš jūt kaut kādu saikni ar sākotnējo stāvokli, ko gribas atjaunot. Vienmēr pastāv vairākas paaudzes, pastāv vēlme atgriezties no Babilonijas gūsta. Un kā tad mēs atgriezīsimies, ja daļa jau ir vergi? Ir jāatrod mehānisms, kādā veidā verdzību novērst. Un šajā ziņā ļoti labi noder unikāls jau bībeles tekstos un vispār ebreju kultūrā, un ne tikai ebreju kultūrā, bet senajiem nomadiem kopumā raksturīgs mehānisms, proti pavisam vienkārši ideja par atpūtas dienu. Nu, ebreju valodā to pazīst ar vārdu šabats, tā ir nedēļas 7. Diena. Pašā bībeles iesākumā jau radīšanas stāstos, piemēram, ir aprakstīts, ko tad kas tas 7. Dienā notika. 7. Dienā nenotika nekas, notika atpūta. Un ideja par atpūtas dienu visumā tālaik pasaulē ir kaut kas ārkārtīgi unikāls. Esmu diezgan pārliecināts, ka, piemēram, Gilgamešu laikā senajā Divupē cilvēks strādāja katru nedēļas dienu. Un, ja man tagad kāds pārmestu, tā jau nu nebija, tā jau cilvēks var nomirt. Nu, pārpūloties, protams, ka var nomirt, tāpēc pastāvēja dažādi kalendārie svētki, kur laikā tu varēji nedaudz atvilt elpu, un, bet šo svētku nebija pārāk. Daudz katrā ziņā ne tādiem darba cilvēkiem. Un ideja par to, ka principā katram pienāks viena diena nedēļā atpūtai vai dievam, vai katrā ziņā visam citam tikai ne darbam, ir ārkārtīgi tās pasaules kontekstā, ir ārkārtīgi unikāla parādība. Un šo parādību var attiecināt, pateicoties tās unikalitātei ne tikai uz ikdienas dzīve un atpūtu,
sešas dienas darbam un vienu atpūtai, padomāju, cik mēs mūsdienās dzīvojam labos un komfortablos apstākļos. Bet šo mehānismu var attiecināt arī uz dažādiem savstarpējiem darījumiem. Ja mēs ņemam vērā to, ka vienmēr ir vēlme pēc sākotnējā stāvokļa atjaunošanas, vienmēr ir pastāv vēlme ciltīm atgriezties atpakaļ mājās no Babilonijas gūsta, tad šo šabatu mehānismu tieši Babilonijas gūstā sāk piemērot cilšu, ebreju cilšu savstarpējiem norēķiniem proti, lai atrastu veidu, kādā veidā atgriezties pie šī sākotnējā stāvokļa un atlaist, piemēram, visus parādus. Zinātnieki par to strīdas un nav skaidrs, piemēram, bet rodās iespējams, ka sākotnē rodās doma, ka parādus katru nedēļu atlaist būtu pārāk ātri, vai ne? Un pat katru septīto mēnesi arī būtu pārāk ātri. Un sākotnē rodās doma, kas arī ir mūsdienu universitāšu akadēmiskajā pasaulē, ka cilvēki, piemēram, ņem tā saucamo sabata gadu, kad nodarbojas ar pētījumiem un sešus gadus strādā un vienu gadu vēlta tam, lai sevi pilnveidot, tad sākotnēji, acīm redzot, cilšu norēķina pastāv tāda, ka 7. Gadā sešus gadus pastāv noteicis finansiālas saistības un 7. Gadā vergs var iet mājās. Šāds nav vergs, viņš ir savu verdzības kvotu, tā sakot, izpildījis. Un 7. Gadā pastāv dažādi mehānismi par savstarpējo norēķinu nolīdzināšanu. Un šie visi mehānismi ir izsekojami jau principā senās divupas tekstos, tāpat arī dažādos ebreju tekstos. Un kā tas īsti funkcionē, bieži vien nav zināms. Izņemot to, ka acīm redzot, kaut kādu materiālu iemeslu dēļ, vai cilvēku alkatības dēļ, vai kā cita, bieži vien parādās, ka šis cikls ir kļuvis daudz garāks. Ka nevis 7. Gadā ir atlaiši parādi, bet 7 reizes 7 gadi, lai paiet, un tad nāk pēc 49. Nāk 50. Gads. Un 50. Gadā, kad nu gan ir kārtīgi viss sakrājies, tad nu ir cilvēkiem savstarpēji jāatlaiž parādi, bergi var kļūt brīvi un iestātos tāda vienlīdzība, taisnīgums un absolūta laime. Dabīgi, ka pētniecībā par to valda noteikti skepsi vai tā tiešām ir noticis. Un rabīniskajā literatūrā, piemēram, daudzos Talmudu komentāros tiek rakstīts, ka šāda praksija arī notikusi, tā varēja pastāvēt vienīgi Babilonijas gūstā, kur valdīja nežēlīgāk apstākļi un bija palikušas pāri daudz vēl no pastāvēt tā saucamie cilšu norēķini. Un to, cik lielā mērā patiešām tas tā ir bijis Babilonijas gūsts arī neilgi tūkstošiem gadu, cik lielā mērā tas tā ir noticis, ir grūti precīzi pateikt un izmērīt. Tam arī var nav tādu milzīgu nozīmi, jo bērnišķīgi būtu meklēt, piemēram, iedomāties, ka mēs varētu attiecināt uz mūsdienu ekonomiku, un es esmu redzējis, domājot par šo tēmu, paskaties, ka ir cilvēki, kas mēģina noteikt, piemēram, vai 2023. Ir šabata gads, vai 2025. Ir tādi mēģinājumi, piemēram, to attiecināt. Kas man liekas svarīgāk, ir pati ideja par to, ka ir nepieciešama, ir noteiktās situācijās, kā ideāls ir nepieciešama atgriešanās pie noteikta taisnīguma. Ka cilvēks vienmēr ir svarīgāks par mantu, ka cilvēks var būt saistīts arī ar savu mantu, ka tur var būt emocionāli vai dzimtas vai savas cilts saikne, un ka kaut kādam sākotnējam stāvoklim ir nozīme. Tā tas notiek arī ebreju kultūrā, un piemēram, tad, kad Jānis man uzaicināja pastāstīt par jubileju, un es minēju tos divus priekšmetus, ko es labprāt turētu rokā plāksnīti, lai atskatītos uz seniem laikiem, un trompeti. Tad jubileja, šis vārds nāk no ebreju darbības vārda javaļ, tas nozīmē taurēt raga
to ragu, raga skaņas un izsludināt visu šo notikumu kā ārkārtīgi priecīgu. No tā arī radies mūsu vārds jubileja, visas svinības. Un es gribēju pats šeit paņemt tādu trompetu līdzi, tāpēc, ka grieķu bībeles tulkojumā septuagintā grieķiem nebija acīmredzot šādas raga tauras. Un tur tad ir aprakstīts, ka izsludināt šo atlaižu vai jubilejas gadu, kad parādi tiek nolīdzināt vergi kļūst par brīviem cilvēkiem un iestājas savstarpējas attiecību laima un sāk valdīt taisnīgums, tas ir jāizsludina pūšot skaļas un priecīgas trompetes. Un ja apstākļi no tev atļaut, vai varbūt tad es noteikti to arī darītu, bet pats galvenais man šķiet, ka tieši ir tas, ka šis pats koncepts par to, ka noteiktā veidā mums pie taisnīguma ir jānonāk, ir saglabājies ne tikai ar dažādiem vārdiem, kas latviešu valodā ir aizgūti tāpat trompeti vai jubileji, bet arī es domāju, ka vismaz kaut kādā veidā piemīt dažādām ētikas vai likumdošanas praksēm ideja par taisnīgumu, kas gal galā ir jebkuras ētikas un likumdošanas pamats, un šī ideja par taisnīgumu ir saskatām un izsekojam senajos tuvajos austrumos, sākot no senās divupas un beidzot ar bībeles tekstiem.